Šīs ir pieci. Dainis Krēls ir ieradies un būsim uz ritaņiem, un Dainim ir arī studijas viesi šodien. Jā, sveicināti. Labvakar. Labvakar. Labrīt. Labrīt. Nē, vakars jau tuvojās. Šodien mēs runājam par jaunu sportu, mūsu sporta veidu, ja tā var teikt, mūsu raidījumu ciklā uz ritaņiem. Un mēs šodien runājam uz ritaņiem par roller slidām un roller rošanu. Tā var teikt, un pats sporta veids saucās roller derby. Jā. Un man viesos ir Paula Zariņa un Laura Krista Kulberga. Labdien! Labdien! Tā, varat runāt droši tuvā. Šeit? Jā, pēc iespējas tuvāk tam mikrofonam, kā ir jāiet. Tātad roller derbijs Latvijā ir, manuprāt, ļoti jauns sporta veids. Es par viņu uznāju šogad. Un jūs esat abas meitenes, dāmas jaunas, kas nodarbojas ar sporta veidu. Tā ir jūsu pirmā pieredze uz riteņiem? Vispār uz riteņiem, protams, ka nē. Nē, ir visi riteņi izmēģināti, bet šitie tomēr labāk. Sākāt ar trīs ritenīti, droši vien. Jā, tieši tā. Nu, kas vēl ir bijis? Nu, divi ritenis, klasiskais, droši vien. Parasti inlaini, visi gan ar bremzēm, gan bez. Nu, vai esat arī ar šiem dēļiem, skateboardiem? Mēģināju, nesam Longzīšiem, gardēļiem. Nu, skaidrs. Es neesmu, man liekas. Nē, es neesmu, man ir skritojis līdz un ritenis parastais. Jā, un tātad roller derbijs, tas ir dāmu sporta veids, kurš ienācis Latvijā, ir salīdzinoši nesen. Un jūs esat varat teikt tā kā Latvijas pionieris. Vai jūs varat tad uzreiz klausītājiem īsumā izstāstīt, kas ir šis sporta veids? Īsumā ir grūti izstāstīt. Jo to ir ļoti grūti saprast. Nu, stāsti garumā. Mēģiniet aprakstīt. Īsumā tas ir komandas sporta veids, spēlē divas komandas, katrā komandā ir pieci spēlētāji, ir viens uzbrucējs un četri bloķētāji. Spēle ir uz punktiem. Uzbrucējiem ir jātiek cauri visiem pārējās komandas bloķētājiem. Un pa katru bloķētāju viņš dabū vienu punktu. Nu, izklausās pēc regbija kaut kādās. Jā. Izskatās arī jā, višķiņ. Izskatās pilnīgi. Regbijas meitenes uz skrituļslidām. Diezgan seksīgi izklausās. Šo sauc par rolleriem vai skrituļslidām? Kā jūs paši viņu sauc? Mēs pa skričām viņu saucam. Es par rollerinēm. Rollerinēm. Nu, tas ir, ka viņi ir quad skates. Quad skates. Nu, tā mēs jums nesaucam. Tā kā tas ir, nu, es atceros, ka man savā laikā, kad es gāju dārziņā, nu, tas bija tāds old schoolīgās, kā saka, uz četriem ritentiņiem, bet nu šīs ir izskatās gan advancēti un tādas, nu, tie, kas skatīsies mūsu tagad YouTube kanālā, un pēc tam, ne, tie jau varēs kaut ko kamerām. Tā, meitenes var nodemonstrēt arī, jā, mūsu video ierakstam. Nu, tiem, tātad kur ļoti īpašas slides, kurām principā ir nevis četri riteņi viens aiz otras strīpā, bet tā kā divas paralēlas, jā, tā kā mašīnām. Divi priekšējie, divi aizmugurējie. No kā tad tur sastāv? Tur ir bremze. Priekšā bremze priekšā. Amortizatoriņi kaut kādi. Tur ir viss kaut kas, tur var mainīt. Un, izskatās ļoti līdzīgi kā skrituļu dēļiem. Ir gultņi, kas ļauj, nu, tā kā riteņiem. Principā kaut kas radniecisks ar skrituļu dēļiem. Tas ir kaut kas līdzīgs, jā. Tā kā tev vienkārši divi skrituļu dēļi katram savu kājai. Katrs kopā astoņi riteņi. Jā, un var tos riteņus mainīt biezums, ne, bet mīkstums, cietums, atkarībā no smagumiem un no sagumiem, pa kādiem brauc. Dažādi riteņu cietība. Tātad uz astoņiem riteņiem, desmit meitenes, tas ir piecas katrā komandā. Jā. Divi puslaiki, katrs 30 minūtes. Tas gan ir ilgi. Un kā tātad labi, jums ir daudz meitenes, jūs tā kā aplī kaut kādā, jeb tam nav vispār nozīme. Tas ir uz aplī, jā. Ir tā kā, var salīdzināt ar kādu riņu, ko es nevar iedomāties. Nu, ar stadionu. Maziņ, jā, aptuveni aplis. Tā kā ātras lidotājiem ir tas riņš. Short tracks ir tāds, jā? Short tracks, līdzīgi kaut kas. Un tad ir divi veidi arī, vai nu ir ieliekti, tā kā ir tāds aplis un ir ieliekti, tie tā kā sauc bank track, vai arī uz tiekārši plakanas var izvēlēties. Tā kā tracks, riteņi, velotracks, jā, salīdzinuši pat. Un kur tad jūs trenējaties? Izstāstiet, kā jūs sakāt, kā jūs vispār nonācāt? Kur tādu vispār pirmo reizi? Kur jūs pat uzzināt? Es domāju, ka kaut kas izdomāts. Kur jūs pat uzzināt? Kur jūs vispār par to uzzinājāt? Kā jūs nonācāt līdz tam, ka jūs iegādājāties šādas lietas, jo es pieņemu, viņas nav lētas arī? Nu, tā ir kā. Nu jā, tās bija viena meitene Marija arī, bet viņa nav tagad Latvijā, viņa aizbrauc projām, bet nu viņa bija ilgu laiku jau spēlējis roller derbi, atbraucis Latviju dzīvot un izveidoja komandu. Un es biju vienīgā meitene, kas atnāca uz pirmo publisko treniņu, tā kā satikāmies, uzmēģināju visas slides, un nu jā, un ļoti iepatikās uzreiz. Sanāca tā, ka tie treniņi mums galīgi nesanāca sākumā, cik mēs bijām ļoti maz meitenes, un vienkārši pa parkiem skritaļojām apkārt, un tad viņa aizbrauc, tad es kļuvu pa treneri,
Tad tā kaut kā mēs bijām arī, kā sauc to, pie arēnas Rīgas. Mēs tur bija trenējāmies. Olimpiskais sporta centrā mēs bija trenējāmies. Iekšā. Jā. Tad aizgājām no turienes, un tad martā mēs sākām atkal uz parkiem, pat cik sākās siltais laiks, un tad pievienojās ļoti daudz meitenes. Tad es pievienojos arī. Tad Paula pievienojās, jā. Un kā tu, Paula, uzzināji par to, ka jāpievienojās šādā? Ka ir tāda lieta, nu, jā. Es pazinu Mārtiņu, tas, kurš mūsu treneris tagad ir, un viņam bija šīs slīdes. Tāpatās. Pēc tam ar Džeku arī tur ir. Jā, nē, bet tas bija, viņš bija kā tāda. Viņš, jā, bet viņš mums ir treneris viens. un es skatos, un viņš viņam brauc, un es gribēju arī pamēģināt, un viņš teica, lai es, viņš zināja, ka tas ir Rīga-Roller derbi, un lai es uzrakstu, un tā kā aizēju apstīties, kas tur notiek. Man, nu labi, aizgāju apstīties, dabūju slīdes, izrādās, mēs Monster parkā gājām. Jā, mēs vēl Monster parkā. Izrādās, man labi sanāca, jā, tad jūs man iedevāt tās slīdes patestēt. Mm-hmm. Un tad es nopirku savus, un tā tas sākās. Un kur tās slīdes var iegādāties? Nu vai nu internetā mēs pasūtām, es savus pasūtu internetā pa altru laikam arī. Es arī internetā. Jā, bet tagad taktika ir sākus pārdot. Bet nu es gribēju, nu ja tur grib, teiksim, konkrēta firma vai ko, jā. Tad, teiksim, taktikā ir citas firmas. Taktikā ir citas, jā, un viņiem arī daudz ar tiem papēdīšiem, ko mēs tā kā bet tad jūs tikai to, nu šito te roller derby tikai darāt, vai jūs kaut ko vēl ar tām skrituru slidām? Nē, nu vienkārši braukāties, jau arī var par rampām braukāties, tās jau parasti slidz. Tas vienkārši ar viņām notiek arī tā spēle. Ne, tāpēc es jautāju, tad arī par rampām jūs tur... Jā, var visu kaut ko ar viņām darīt. Bet, tas, nu... Vai var roller derby pasākumā piedalīties ar nu, tām parastajām inlainēm? Inlainēm? Nē. Derbijs nu, nē, tas ir noteikumi. Noteikumos tas ir, jā. Un vēl ar šitām var braukt roller disco. Jā, mēs arī paliekam pēc roller. Šī nevar, jā. Vai, ne. Žēl. Vai. Roller ārpus spēles aktivitātes ir disco un vienkārši pa parkiem braukāties. Ir jau meitenes, kas vienkārši pērk šīs slīdes vai vīrieši arī, ja? Tāpat tās, tāpēc, ka viņas teiks, viņa labāk patīk. Vai, nu, šīs ir vīrieši vai sievieši konkrētā? Šīs ir sievieši. Šīs ir sievieši. Lai gan izskatās tāds unisex variants. Nu, jā. Bet viņas ir, man liekas. Viņas ir ātrākas kā parastās nu, vai stabilākas. Labs jautājums. Es tiešām nezinu, kuras varētu būt ātrāks. Nu, droši vien tās ātras skrituļotājas slīdes droši vien ir ātrākas par mūsējām, jā, bet parastie inline, es domāju, ka mēs varētu jūs būt ātrāks. Jūs neteisāt sacensības tādas uz ātrumu arī kaut kā savā starpā? Savā starpā, jā, nu mums ir, jā, mums ir jānoliek kāda noteikts ātrums, jā. Jā. Nu, vispār, cik daudz cilvēku Rīgā aizraujās ar kaut ko šādu, ar to roller derbi? Mums tas skaits mainās visu laiku, vai nu mēs esam kaut kāds 7 meitenes, vai nu mums ir kaut kāds 20 meitenes. Nu, visu laiku mainās nāk nu, vienmēr, un ietvārot. Vienmēr cikot, nu nav tā, ka ir simtiem, nu tur ir daži desmēji. Nē, bet paliek aiziem populārāk, jo tiešām prasa meitenes, kur var nopirkt, un ka viņas varbūt negrib gluži spēlēt, nu, teiksim, baidās vai kā, bet... Mēs vienkārši braukāties. Jā. Un par to spēlēšanu noteikumiem un kā tad īsti notiek tās laušanās cauri un, nu un kādas ir tās traumas iespējamās vai es pat nezinu vai tāds vispār ir. Parunāsim jau pēc dziesmas pirmās. Pēc dziesmas jau un par dziesmu runājot, Paula, mēs te pirms raidījām tā kā, nu, jo ir kāda dziesma par skrituļu slidošanu, un Paula, ko tu man teici? Nu, es teicu, ka ir tāds džanglu, kuriem ir dziesma The Heat, un videoklipā tur ļoti skaisti dejo viens čalis uz šītiem slidām. Nu jā, un džanglu, kā pirms nedēļas bija tepat, tepat Latvijā, Saldzgrīvā pozitīvasā, un rekur arī dzīvējis džanglu un The Heat. Esam apakaļ uz riteņiem, un šodien runājam par Rīga roller derby. Meitenes Paula un Laura varētu pastāstīt, kāds ir tas nepieciešamais ekipējums, lai varētu nodarboties, sākt nodarboties ar šo sporta veidu. Nu tā, laikam galvenās tās slīdes, ko jau iepriekš rādījām, šīs te. jā, ir ceļusargi, tie ir nāk jebkādās formās un krāsās, un tur var tā kostumas zēt. Rozā ir. Protams, ka vēlams viņiem, lai te ir plakants un liels, un tad jo... Ceļi aizsargāt, jo krīt daudz. Jā. Uz ceļiem. Bet ar šitiem vispār neko nejūt. Jā. Tad mums vēl ir elkoņu sargi, kas ir uz abiem elkoņiem, un vēl laukstu sargi. Tātad ceļi, elkoņi, plaukstas. Ā, ķivers. Izklausās līdzīgi, kā jebkurš cits tāds, nu... Jā. Un, ko jūs teicāt par zobu? Un tā vēl spēlēs ar kapīts, jā, liek, jā. Zobu sargs, jā. Bet tas ir, bet tas ir, tā, bet tas ir tās sporta laikā. Nu, pašas spēles laikā, jā. Treniņos nav obligāti. Tātad dabūs pa zobiem ar tādu ceļu aizsargu, droši vien, ka labi nav, vai ne? Tātad šis ir kontakts sporta veids uz riteņiem, uz cieta seguma. Jā. Meitenes divās komandās. Jā. Tātad vien, es kā es mēram iedomāju, bet tā neizskatās tādas, nu tādas kaut kā zilumiem dikt uz rokām nu, vai kur. Nav tik traki, nē. Jā. Kas ir tas galvenais izaicinājums, kas jums ir, nu, jāspēj
izlavierēt, kas ir tās īpašības? Tas ir kā kurai meitenei, jo ir tās dažādās lomas, vai nu to esi bloķētājs vai nu uzbrucējs. Uzbrucējiem ir jābūt ļoti ātram un veiklam. Tas ir vārds punkts. Tas, kas viņiem ir uzdevums izspraukties cauri tam blokam. Pretinieku komandas blokam. Un tur var būt arī maziņas meitenes, varbūt arī liels. Man liekas, tāda maziņa ātri. Jā. Tās pārēc arī liek. Vienā komandā, kas tagad ļoti Londonā ir viena ļoti maziņa meitena. Lūk, un viņa ar veiklību izsitās cauri. Vai var lekt arī pāri? Var, jā. Vai, kamēr tu neieskāp no laukuma, var lekt pāri, jā. Vienīgais tev gaisā var pārķert un nogāst. Kontakta sporta veids, tātad kāda ir tie paņēmieni, kā drīkst aizturēt pretinieku? Vienkārši rokām ņemt? Nē, rokām nedrīkst. Tā, mums ir ar alkoņiem nedrīkst neko darīt, ar kājām nedrīkst spērt, nedrīkst sist, neko tādu nedrīkst darīt, bet jā, var ar pleciem var grūstīties, ar gurniem. Un ar priekšu tā kā arī var grūstīties. Ar krūtīm? Jā. Vienīgais nedrīkst pa muguru. Vienīgais nedrīkst pa muguru dot tā kā grūstus priekšu pa muguru. Bet vispārējot... Tur uzreiz ir sotiņš, jā? No laukuma nost. Ir kādi noraidījumi arī? Jā, 30 sekundes nost. Un tad, teiksim, ja uzbrucējs ir noraidījis, tad vienkārši viss stāv 3 sekundes gaidīja? Nē, nevis tad visi, bet ir otrs uzbrucējs, kas tikmēr vāca savus punktus. Saucamais džamers. Viņam vēl ir zvaigznītes ķivērs, lai tur ir nosaukumi. Tad varbūt vart pateikt tos visus nosaukumus. Tad uzbrucējs ir džameris, bloķētāji un ir viens pivots. Un pivots ir viens no bloķētājiem, kas tā kā koordinē visas tās pārējās trīs meitenes, saka, uz kuru pusi iet, kur ir tas uzbrucējs un kur viņi nāk, cik ātri. Tā kā vadonis. Tā kā, nu jā. Un skatītāji atrodas tribīnē. Kaut kur tālāk. Nē, skaitās ir vēl tās suicide zones, tā kā tūmā pašām, tā kā suicide zones. Jā, viņš tieši tā arī sauc. Varbūt jūs varat uzreiz pateikt, kur tuvākā laikā varēsim redzēt jūs darbībā? Nu, uzaicinājumi mums ir uz dažādām valstīm. Izskatās, ka mēs vienīgās Baltijās esam pagaidām. Jā, mēs ilgi vispār bijām vienīgās Austrumeiropā, bet mums apsteidz Polija, kas mums tagad arī aicina ciemos. Un domājam, ka mēs nezinu. Bet nē, varbūt Dainis vairāk, es teiksim, man arī gribētu, nu, es vairāk tā kā klausītāju vārdā runāju, nu, kur tagad varbūt interesējās. Būs. Kur var aiziet uz kādu treniņu tīru un paskatīties, kā tas viss notiek dabā, un varbūt ir arī, jūs varētu ieteikt, nu, droši vien internetā var kaut kādā YouTube meklēt pēc derbī, ja, roller derbī tieši. Rīga roller derbī. Ir, ja var vienkārši uzrakstīt uz mūsu Facebook lapu Rīga roller derbī vēstuli, ka grib nākt uz mēģinājumu, tas ir viens, un otrs būs publiskais tā kā atklātais treniņš. Viņš 11. septembrī Rīgas sporta nakts ietvaros būs pie brīvības pieminekļa. Mēs ar disko un arī ar atklāto treniņu varēs pamēģināt slīdes un tā. Bet vispār jebkurā laikā var rakstīt vēstuli un nākt pievienoties uz parka treniņu vai uz kādu citu. Un cik regulāri jūs trenējaties? Nu, mums parasti 2-3 reizes nedēļā, tagad mums ir vasaras brīvlaiks. Bieži, jā. Nu, tagad, jā, pēdējā laikā mazāk, bet vispār jā. Ir kaut kāds vecuma ierobežojums? Nu, 18 augstāk. Citās valstīs ir junior līgas, bet mēs vēl neesam tik krūtis. Varbūt tu laika tā kā no 18 plus. Augstāk. Bet nu vienkārši pabraukāt tieši vispār. Vispār pasaulē arī ar šo nodarbojas puiši vai Latvijā tikai puiši ir slinkāk ar šo? Vispār pasaulē nodarbojas, jā, un Latvijā mums jau arī ir pāris puiši. Mums arī ir pāris puiši uzrakstījuši, ka viņi arī gribētu piedalīties, bet nu mēs vēl neesam sākuši veidot tā kā puiši. Kā principā, ja ir kaut kāda interese arī no puikām, tad var iet un mēģināt. Galvenokārt skatīties, bet daži arī grib spēlēt. Un var arī nākt vienkārši tāpat, jo mums vajag tiesni. Un vienkārši atbalstītājs aktīvi. Paskatīties uz meitenēm. Un un var vienkārši nākt ar mūsu kompānijā braukāties pa parkiem. Nav jau obligāti uzreiz tur jāgrūstās, jo tas parasti nobiedē meitenes, kad viņas paskatās, teiksim, YouTube, un tad kā tur viena iegrūž otrai, tad nokrīt uz zemes, un tad, nu nē, tas ir bīstam. Bet tas ir tikai tā, nu, izskatā. Treniņa jautājums jāmāc. Jā, man atā kādi ir tie treniņi? Jūs mācaties krist? Jūs ātrumu, izveiklī. Jo, nu, jūs nevienu ne otru neizskatāties pēc tādām meitenēm, no kuras būtu bail. Meitenes izsitējas nav īpaši. Nē, esmu jau īsti kostīmā. Nē, tad ir savādāk. Bet es saku, man arī pirmo reizi likās, nu nē, nu es taču neiešu. Un es apstījos tā kā tajā video, kad es tiešām iešu un tur tā kā grūstīšos. Un tad es aizgāju tā kā pamēģināju, sapratu, ka tas tiešām nav... Uzrāsini! Ka tas nav tik traki. Un ka tas viss ir, ka tas tikai tā izskatās. Bet kontakts sporta veids, nu, ir hokejs diezgan liels kontakts, ir tur, nu, teiksim, tas pats regbijs kaut vai. Un kas būtu, jūsuprāt, vistuvākais sporta veids roller derbiem? Nu, viņš saka, ka tas ir amerikāņu futbols uz slidām. Latvijā, Rīgā.
Nu, rekārši šodien interesanti iepazīšanās. Tātad Rīga Roller Derby. Meklē meitenes vairāk papildināt savus pulkus, lai būtu sacensības. Jums jau Latvijā ir bijušas sacensības arī? Nē, nav jau ar ko. Pagaidām. Nav jau ar ko. Tikko sākām, nav jau vēl ar ko. Mums vajag, jā, mums vajag vairāk meitenes. Tā kā tad meitenes. Tieši laikā šis redījums ir kā reizē. Un arī aktīvists, kas nāk kā tiesneši. Un, tā. Nu, pastāstiet tomēr, traumas ir gadījušās, vai tas ir traumatisks sportveids, tas ir ekstrēma, tā kā ekstrēma sportveids? Nu, jā, skaitās, jā. Ir traumas, tiešām ir ar potītes, bieži izmežās ir ceļumi, problēmas, plecas sāp, muguras sāp, zilumi pēc katra tēņa noteikti, bet nav tik trāk, bet, ir jau. Bet tas jums patīk, jo tas jūs... Nu, neesam jau barbē, mēs visi kā meitenes draudzīgas viena ar otru un tā kā komanda kārtīgi, vienkārši sanāk ik pa laikam tā nesmukāk nokrist. Un kas ir pats grūtākais šajā sporta veidā? Izturība, ne? Jā, izturība. Izskatās viegli uz tām slidām, bet divas minūtes izlausties cauri, ka tev visu laiku tur, nu, tā kā ko jūs esat guvušas, kā jums šķiet, nu, nodarbojoties ar šādu sporta veidu, ar skrituļošanu, nu? Nu, tas ir fitness, tā kā, nu, tur nav jāiet uz zālīti, vai ne? Tev tur kājas, viss? Labs kardio, tiešām. Sirdī. Jā. Kājām. Visam. Skaidrs. Tātad, koordinācijai. Kurā tur 11. septembris? 11. septembris. Sporta nakts. Kas pa nakts? Sporta nakts. Sporta nakts. Rīgas sporta nakts pie Brīvas pieminekļa. Un cikos jūs būsiet pie Brīvas pieminekļa? Nu, liekas, info vēl sakos. Nu, naktī, bet mēs noteikti liksim un būs vēl noteikti paziņojumi. Un jūs sakat diskotēka arī uz roli? Arī, jā. Mūzika un tā. Tātad, mums, starp citu, notiek ik pa laikam roller disko. Aristīdā bija jau divu reizi. Nakslokāls kāds aristīts. Tāda arī neesmu dzirdējis Latvijā, ko uz riteņiem, diskotēku uz riteņiem. Jā. Tikai uz rollerdisku. Nakslokāls savu slidā, mēs arī izīrējam savu slidus. Nu, Dainim tik, viņš vienmēr prasa visiem pa izrādēm un tā, nu, ka bija... Atceries, nu, kā ar riteņiem, nu, ka tā ir tā dejošana. Kā reizi, rekuri. Nu, šis ir, nu, kaut kas Daini tavā stiliņā klausēt. Ko. Nu, es apsaru iespēju apmeklēt kādu no diskotēka Nu ko, paldies meitenes, Paula Zariņa un Laura Kristā Kulberga no Rīga Roller Derby. Meklējiet Facebookā Rīga Roller Derby, ejiet apstieties, meklējiet internetā vispār, kas tas ir. Un jūs sakat vispasīgi, attīstoši, sportiski, nedaudz traumatiski. Jauks brīžiem. Un droši vien, ka novēlam tad arī kaut kad, nu, lai nākotnē mēs varētu arī pastāstīt par kādiem rezultātiem. Nu, būtu jau tik Baltijas, daudz, ko varētu. Latvijas sacensībām, Baltijas sacensībām. Noteikti. Lai jums veicās. Paldies. Paldies. Veiksmīgi. Tu klausies 5 LV.